Laiks iet, un mēs apaugam sūnām, mēs jautājam un zinām, stulbu jautājumu nav. Apaugam sūnām, daudz atbildam un zinām, stulbu atbildžu nav. Mēs dzīvojam un apaugam sūnām un zinām, ka stulbuma nav, zem sūnām nav. Šo rindu autors Ilvars Kascinkevičs, žurnālists ar 15 gadu darba pieredzi, sporta komentētājs, kura balsi pazīst visā Latvijā. Ilvar, tu līdz šim esi piedalījies vairāko ar sportu saistītu grāmatu tapšanā. Kas mudināja tevi pievērsties dzejai? Oi, man šķiet, ka ļoti garš stāsts. Tad man jāatgriežās pagātnē, kad man bija kā 13-14 gadi. Man šķiet, ka tā bija Kusas pamatskola, kurā bija uzdevums sarakstīt kaut kādas rindas. Un toreiz es atceros uzrakstīt divus dzejoļus par Gaiziņu, ņemot vairāk, ka mana dzimtā vieta ir Lautere, un no otrā stāva, kur bija mana istaba, es varēju redzēt Gaiziņu kalna tornim virsotni pār koku galotnēm. Vispirms ir Lauteres ezers, koku galotnes, un tad ir Gaiziņu kalna torņa augša, un var teikt, ka virsotne. Un tas kaut kā pamudināja vai pavedināja vispār uz rakstīšanu, uz tādu mazliet literatūras ievirzi. Vēl es domāju, ka ļoti daudz ietekmē tas, ka es jaunībā un bērnībā esmu ļoti daudz lasījis grāmatas. Tad, kad vasara sākās un bija tas obligātās literatūras saraksts, kas bija vienmēr iespaidīgs, es aizgāju uz Lauteres bibliotēku un tur, man liekas, bija jākrīt izmisumā, lai tās visas grāmatas varētu dabūt. Bet es tiešām ļoti tā uztvēru to nopietni, ka tas ir mans pienākums vasarā. Un mazs būdams es pirmajās klasītēs, tieši pirmajās četrās klasītēs ļoti daudz lasīju. Un es domāju, ka tas viss savijās kopā, nemaz nerunājot par to, ka es domāju, ka manai mammai ir apslēptais talants, kuru viņa nav realizējis un tā tālāk. Un tā rakstīšana, var teikt, sākās ar tiem diviem dzejoļiem, kas bija tā kā jāuzraksta. Un tad kaut kā aizgāju, un tad es sāku rakstīt arvien vairāk, tad, kad mācījos Madonas valsts ģimnāzijā, tad jau es atceros ļoti regulāri rakstīju, katru nedēļu es kaut ko uzrakstīju, un var teikt, ka man šobrīd no tiem senajiem laikiem, no Madonas laikiem, no Kusas pamatskolas laikiem stāv 6 kladītes pilnas biezās klades sarakstītas, tā kā tur ir ļoti daudz viss kaut kas. Vai šajā grāmatā durvis ir arī no tām ģimnāzijas laikā tapušajām 6 grāmatām, vai te ir kaut kas pilnīgi cits? Jāiepriecina vai jāsarūktina? Nē, tas, kas šeit ir grāmatā, principā ir tapis pēdējo 3 gadu laikā. Tas jau ir esot Rīgā, skatoties dažādus procesus un lietas apkārt, ko esmu fiksējis, jo te nav tikai stāsts, teiksim, par kaut kādu personīgu pieredzi, te ir stāsts par to, ko tu dažreiz redzi braucot Rīgā trolejbusā vai tramvajā, ko cilvēki runā, kā viņi sarunājas, piemēram, par telefonu un tā tālāk. Un tad vienkārši atnāk kāda atslēgas frāze, un tad ņemu rokās mobīlu un viss aiziet. Man tas process, rakstīšanas process parasti ir tā kā ļoti viegls. Man nekad nav bijis tā, ka sēdi tur 30 minūtes, domā, ka ko uzrakstīs, kā uzrakstīs. Man ir tā, ka ienāk ideja, doma, apsēžos minūte, pusotras. Es domāju, vidēs katra dzejoļa tapšanas laiks, vai tās ir 4 rindas, vai tās ir 12 rindas, ir minūte līdz 2 minūtēm. Tas viss notiek zibenīgi un gatavs. Viss. Bet dzīve tev ir saistīta ar futbolu, nevelti mēs esam Madonas stadionā, nevelti tev rokās ir bumba. Jā, obligāti šis stadions man atsauc atmiņas ļoti tuvas. Šeit es esmu spēlējis gan tad, kad es vēl mācījos Kusas pamatskolā, kad bija skolu, dažādi mači. Un tad, kad atnācu uz Madonas valsts ģimnāziju, tad pie trenera Skubiņa es nācu trenēties vairākas reizes nedēļā šeit Madonas bērnu jaunatnes sporta skolā. Tā kā šeit ir aizvadīti daudzi turnīri, ir daudzas spēles. Nu, tā viss ir iegrozījies, ka visa mana dzīve ir apvijusies nevis ap grāmatu, bet ap futbolu. Jo kopš es sevi atceros, Lauterē nebija man tik daudz to cīņu biedru manā vecumā, kas varētu spēlēt futbolu. Bet jā, mēs visu laiku spēlējam futbolu. Tad, kad bija iespēja savākties čaļiem kopā, ja ne, tad es viens pats spēlēju. Es atceros, kā es pats pagalmā uztaisīju laukumu. Tad, kad tētis bija sazāģējis malku, es savācu skaidas, uzzīmēju laukumu, vārtu laukumu, soda laukumu, laukumu centra līniju. Un pats viens pats skrēju no vieniem vārtiem uz otriem. Izklausās šīzīgi mazliet, bet es redzot apkārt jauniešus, kam ļoti patīk futbols, es viņos redzu to pašu dzirksti un tā tālāk. Šobrīd tu esi viens no tiem, kas ļoti arī atbalsta jaunatnē. Es tev esmu redzējis
redzējis dažādos pasākumos, tev arī ikdienas darbs ir visciešāk saistīts ar to. Jā, tā ir. Manas gaitas Latvijas futbola federācijā ir beigušās, bet tad, kad es nepilns 3 gadus tur strādāju, tad es iedibināju tādu tā kā labdarības virzienu futbols dāvinu. Mēs braucām uz reģioniem, mēs bijām visos reģionos, gan Latgalē, gan Vidzemē, gan Kurzemē, gan Zemgalē. Braucu pie bērniem, kuru vecākiem rocība varbūt nav tik liela, lai varētu paši bučus nopirkt, vai vienkārši zināju, ka ir super liela futbola fanāta un gribējās viņus iepriecināt, aizbraucot uzdāvināt bučus, dāvinājām arī bumbas dažādas un kreklus. Un es domāju, ka tas neapstāsies. Man ir dažādas idejas tagad arī pārdomu periodā, kad es domāju, kas būs varbūt kaut kādas centrālās lietas, ko es vēl tālāk darīšu arī citu, bet jā, nu futbols paliks un futbols vienmēr būs tas, ap kuru mana dzīve ir griezusies un griezīsies no 4 gadu apmēram vecuma, kā es atceros, kā es daudzīju bumbu, tā tagad 34 gados, nekas 30 gadu laikā nav mainījies. Un patiesībā tagad šī grāmata un futbols ir tā organiski sasaistījušies kopā. Jā, tas viss ir savies ļoti, ļoti kopā. Es teiktu, ka tajā grāmatā mājo šobrīd divas dvēseles. Viena ir tā, kas man stāsta, mana interpretācija, ko es redzu, ko pats esmu pieredzies un tā tālāk. Un otrs ir tas stāsts, ka biju nolēms, ka ar šo grāmatu es varētu kādam palīdzēt. Un tad beigās es nonācu jauši, nejauši, meklējot, kam es varētu palīdzēt, nonācu līdz tādam puisēnam kā Rudolfs. Es gribu palīdzēt, var teikt, ar labdarības žestu kādam konkrētam cilvēkam, jo viena no tām domām, kas šajā visā procesā ir palīdzēt vienam konkrētam cilvēkam. Tad, kad es, piemēram, paņemu 10-50 eiro noziedoju ziedojumu tālrunī vai kontā un tā tālāk, tas aiziet un palīdz kaut kam, bet es īsti neredzu to tā kā rezultātu. Man bija svarīgi, ka nevis es varētu to izdarīt. Nē, ir konkrēta lieta, konkrēta stāsts, konkrēts cilvēks, un es viņam ļoti konkrēti palīdzu, un mēs izdarām konkrētu ļoti lietu, vienu konkrētu lietu. Bet kas šobrīd ir tas vissvarīgākais, uz ko mēs tad šobrīd ejam? Kurā brīdī, kas ir Rudolfam paredzēts? Šobrīd mēs ejam uz to, ka viss rit šobrīd tik veiksmīgi, ka Rudolfs septembrī brauc uz Slovākiju. Un tur viņš saņems to palīdzību, kādu viņš nevar saņemt šeit, ļoti augstā līmenī, Eiropas līmenī, un līdzīgu palīdzību viņš pirmo reizi piedzīvoja tagad šī gada maijā, un tas progress, ko mamma ir teikusi, tas fantastisks. Un es vienkārši par to iedegos riktīgi, tad, kad es ar mammu izrunāju visu šīs lietas, un es saprotu, tad mans mēķis ir Slovākija, septembris, Rudolfs tur, un iet pilnu kursu, un viņš spēr vēl vienu soli tajā virzienā, lai spēlēs futbolu. Tad katrs, nopērkot šo grāmatu, arī atbalsta Rudolfu, un cik es saprotu, tev ir arī apgādznācis pretī ļoti. Jā, nu es saku, tik daudz labo stāstu sanāca kopā, jo grāmatnīca Jānis Roze, kas uzklausīja manu stāstu, un piekrita uz tādiem spēles noteikumiem, kādus es tajā brīdī izvirzīju, aicinot viņus piedalīties bez peļņas stāsta, respektīvi apgādes neko par šo nesaņem, bet viņi nāk pretī, un viņi tirgo savā grāmatu tīklā šīs grāmatas, un visi ienākumi aiziet Rudolfam. Cik saprotu, tu esi arī vienīgais futbola komentētājs Latvijā? Nu, kaut kā tā varētu arī teikt, jo principā es jau laika gaitā tā izkristalizējies, ka es sāku ar futbola komentēšanu. Man pirmā spēle bija Liepājā, Daugavas stadionā, tā bija Eirokausa spēle. Tur gan nespēlēja Liepāja, tur spēlēja FK Rīgas komanda, bet jā, pēc tam ir bijuši vairāk citi sporta veidi, kuri tā kā tika man piedāvāti, kurus varētu komentēt, bet principā es visu laiku es sapratu, ka futbols ir mans laukums. Laukums, kuru es vislabāk saprotu, kurā varu veikt visprecīzākos izklupienus. un es sapratu, ka futbola tēma ir tik dziļa un tik plaša, ka es tagad sākot lēkāt pa citiem sporta veidiem, pazaudēšu to iespēju ietekā futbolā dziļumā, lai es varētu labāk to visu spēli saprast. Tāpēc es sapratu, es nemētāšos par tēmām, es koncentrēšos tikai uz futbola tēmu, un tad arī padzināt iešu iekšā, izglītošos, lasīšu grāmatas, mēģināšu saprast vairāk taktiku, iepazīt spēlētājus un tā tālāk. Un tā arī ir senācis. Nu, ja tā paskatās uz Latvijas futbola kartes, tad, vai sporta komentētāja kartes, tad
esmu praktiski vienīgais, kurš specializējas tikai uz futbolu un komentē tikai futbolu. Tava mīlestība uz futbolu, tad varētu būt arī izskaidrojums, kāpēc tu sadzirdēji tieši Rudolfa stāstu. Jā, absolūti. Nu, tas sanāca tā, ka jā, es internetā pamanīju mazu video rulīti, un tad es saprotu, tas ir mans. Tas ir manējais. Es uzreiz zvanīju uz televīziju, dabūju telefonu, zvanīju mammai, sarunāju. Viņa tieši tobrīd bija Slovākijā, un tad mēs satikāmies Salkrastos. Un mēs visu izrunājām un sapratām, ja mūsu sadarbība būs veiksmīga. Patiesībā Rudolfa noticis tāds savu veidu tā kā brīnums. Mm-hmm. Es domāju, ka tur ir notikuši vairāki brīnumi, jo viss tā nelaime bija tik briesmīga un ar tādām sekām, ka tas, ka viņš šobrīd staigā un varam sapņot par to, ka viņš var daudzīt atkal ar bērniem bumbu, nu, tas ir tāds liels solis, bet tur ir ļoti daudz, kas vēl jāpaveic. Un, kāpēc mana, teiksim, sirds ir tajā visā projektā iekšā, tāpēc ka kamēr tev ir 14, 15, 13 gadi, ķermeņi aug un attīstās un ļoti daudz palīdzot gudri, vēl ir iespēja savest kārtībā veselību un tā iespēja, tā zinātne, kas ir Slovākijā pieejama, kur viņi principā ieģērba tādā kā kosmonauta tērpā, un tas tērps darbina tādas kustības, kādas ir dabiskās cilvēka ķermeņa kustības. Un līdz ar to tās kustības, kas viņam tā kā bija apslāpētas, viņas atkal atgriežas. Un viņš sāk palikt tas ķermenis, saprot, kas ir viņa pamat funkcija, kādas ir kustības pamat ierastās. Un tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Latvijā nav visas šādas tehnoloģiskas iespējas to viņam nodrošināt. Viņam ir tāds gadījums, ka viņam vajag tieši to, kas ir Slovākijā, kur daudz Eiropas gudrākie prāti ir tajā tehnoloģijā un tajā rehabilitācijas procesā iesaistīti. Un līdz ar to ir jādot viņam vienkārši tā iespēja. Ja, mēs varam atmest roku un palikt tur, kur esam, bet redzot viņa progresu, mēs varam dot viņam iespēju, mēs varam dot iespēju. Grāmatas nosaukums Durvis. Kādēļ Durvis un kādēļ tieši 162 dzejoļi te ir iekšā? 162 arī atnāca tā simboliski. Man patīk visām lietām, ko es daru, piešķirt kaut kādu vērtību vai jēgu. Viens, tāpēc, ka pirmais dzejoļu krājums, nezinu, vai būs otrais, bet pirmais, seši, tāpēc, ka dzimšanas diena, divi, tāpēc, ka vārda dienas datums. Tie ir tādi simboliski cipari salikti, bet... Kots grāmatai. Grāmatas kots un durvis, tas arī ir tāds stāsts, kas principā lēnām pamazām pie manis atnāca. Man sākumā bija doma, ka grāmatas nosaukums būs ir laiks, jo ir laiks manā skatījumā iekodē vairākas, tā kā... lietas. Viens ir laiks, ka tev ir laiks, otrs, ka ir laiks, ka tev ir laiks rīkoties un tā tālāk. Un ar durvīm arī sanāca tā, ka es vienā brīdī sapratu, ka ir kaut kāda pārmaiņa periodi manā dzīvē, un tas tā simbolisks savijās kopā, un man tās durvis ļoti, ļoti iepatikās. Un tad es vēl nonācu vēl pie tā vārdu spēles, kas ir uz vāka, ko var redzēt, ka var interpretēt to visu arī kā durvis. Respektīvi, viss tev dur, kas tev liek rīkoties, kaut ko darīt un tā tālāk. Bet tas, lai paliek visu ļaužu ziņā, pie kā šī grāmatiņa nonāks, lai viņi tā kā paši izdomā, izlasot šo grāmatu, kas viņus tā kā uzrunā. Ar šīs grāmatas izdošanu, ar katru, ka pārdoto grāmatas eksemplāru, es gribu, lai katrs cents aiziet Rudolfa nākamajām rehabilitācijām, jo darbs jau nav beidzies un tas process vēl nav galā. Bet tas progress, kas ir Rudolfā, salīdzinot ar to mirkli, kad viņu notriec uz gājēju pārejas, tad tas ir fantastisks. Un mums, manā skatījumā, ir jāizdara viss, lai mēs palīdzētu Rudolfam dot maksimāli daudz iespējas, lai viņš varētu izdarīt visu, kas ir un kas nav iespējams šobrīd, kad viņš ir augošs, jauns, lai viņš varētu izveseļoties pavisam. Tas notika salīdzinoši tā nejauši. Tas bija kārtējais vakars, kurā tavs acis skrien pāri lietām, video, fotogrāfijām, kas redzamas internetā. Un tad es ieraudzīju to mazo video fragmentiņu ar Rudolfu, kurā viņš... priecīgs dodās uz Slovākiju, kur viņš var iziet kārtējo rehabilitāciju.
kas pēdējos gados bijušas daudzas, bet tā iespēja tikt pie kvalitatīvas, ļoti kvalitatīvas rehabilitācijas ārpus Latvijas bija tas, kas viņā radīja tik daudz prieku, tik daudz smaida, un tad bija tā atslēgas frāze. Lai es varētu spēlēt futbolu komandā. Tajā pašā acu mirklī, var teikt, paņēma mani. Tas bija tas periods, tas bija tas process, kurā es strauji tuvojos grāmatas finišam. Un tad es tā domāju tajā vakarā, ka grāmata, tas prieks, ko es ar šo grāmatu gribu uzdāvināt sev, tas prieks varētu būt daudz lielāks, jo ar to prieku es varētu arī uzdāvināt kaut ko kādam citam un kādam citam palīdzēt. Futbols ir mana sirds lieta. Sirds lieta, jā? Es saprotu, tu arī kādreiz pats trenējies ļoti cītīgi, vai ne? Mēs trenējāmies, mēs spēlējām futbolu. Un kurš tev patīk no uzvarsējie? Ronaldo. Ronaldo? Tu zini, ka viņš bija arī Latvijā? Jā, viņš ir tā kā mans fans. Jā? Jā. Es esmu viņa fans. Arī labi, zin kā. Kas tev ir tāds sapnis, varbūt kāds mēģis? Kļūt pa futbolistu. Jā, gribas atkal trenēties, vai ne? Jā. Un kā tev veicās, kad tu spēlēji futbolu? Tev pieļauj mājās arī medaļas, ir kauss varbūt kāds? Nē, man kausa nav. Kausa nav, jā. Piecas medaļas. Piecas medaļas. Man patīk, te ir tā kā tāds gaišāks, tur tumšāks. Zini, kā izskatās, tā kā durvis atverās? Jā. Ja tev kaut kādā dzīves periodā ir kāds posms, kas ir neveiksmīgs, tad tev ir nākamais posms, kurā tu visu to vari mainīt, tu visu to vari labot. Jā. Es tagad krāju naudu priekšā lieliem vārtiem. Kur tu tos vārtus gribētu uzbūvēt? Nu, savu pagalmā. Jums ir tik liels pagalms? Vārtiem vietas pietiek? Jā. Super! Nu, vieniem. Nu, protams. Sākumā vieniem. Nu, nē, diviem nepiet. Rudolfam tagad ir 14 gadi un ir pagājuši vairāk nekā 5 gadi no tās šausmīgās traģēdijas, kas notika viņa dzīvē, viņa ģimenes dzīvē. Kad pirmā kārtā viņš cīnījās par savu dzīvību, otrām kārtām viņš cīnījās par to, lai viņš nepaliktu ratiņkrēslā, lai viņš varētu piecelties kājās, staigāt. Un tagad ir nākamā viņa, teiksim, cīņa par to, lai viņš pilnībā izveseļotos, lai viņš varētu domāt, lasīt, rakstīt, spēlēt, tāpat kā citi. Nu tad jau kaimiņi lai saturās. Būs tev vārti, būs tev bumba, tad viņiem miera gan nebūs, vai ne? Jā. Bet tas ir labs sapnis. Tāds mēģis. Bet ir jau dažādi. Ir tādi vārti, ko var nopirkt vai veikalā vai pasūtīt, kad atved. Bet ir vārti, kurus var sarunāt, teiksim, kādu kokzāģē tev iedod 6 bruses, 2 stabi, stabs pāri. Jā, bet tas arī, un tad, kad tajā procesā pats piedalies un taisi vārtus, kad es biju maziņš, mēs parkā uztaisījām vārtus, un mēs uztaisījām 2. Vieni vārti, otri vārti, vakarā mēs tumsa jau bija saule pazudus, mēs spēlējām, mēs bijām mazi puikas, kā arī tad 14 gadi kā tev, 13 vēl mazāk varbūt bija. Un tad ir jāizcīna vairākas uzvaras. Tad tev ir jāizcīna tas, lai tu vēl kādreiz varētu iet pāris tai vai jebkurai citai gājai pārējai. Kā tas bija Rudolfa gadījumā, kad sākumā bija cīņa par to, lai vispār viņš būtu starp mums, lai viņš dzīvot, lai viņš elpot un ieskatītos savai mammai acīs. Un tad bija jāuzvar nākamā cīņa pēc smagas uzvaras tajā, lai dzīvotu. Bija jāuzvar tā cīņa, lai pieceltos kājās, lai staigātu, jo tā varbūtība bija daudz lielāka, ka Rudolfs nekad nepiecelsies. Tas, kā izmainījās viņa acu skatiens, viņa sejā kā parādījās smaids, tad, kad bija atkal iespēja pieskarties futbola bumbai, kad bija atkal iespēja pieskarties kaut kam tādam, kas tev dzīvē ir svarīgs, kas tev dod prieku un spēku. Uzreiz var redzēt, ka trenēts šalds. Bumbu pareizi aptur. Hopā pieliek slīpi. Hops. Lekin tas
paliek kā ar mašīnu brauc vai riteni. Vai ne? Man šķiet, ka šo sajūtu nu, viņu nevar tā kā atņemt nevienam cilvēkam, kam patīk futbols. Tu nevari atņemt to sajūtu, ka tev gribas pa to bumbu trāpīt iespēr. Un vienalga, kur tu esi? Aiziet. Tev spēks, es redzu, ka tev ir riktīgi kalvos. Ho! Nu, ko, vēl vienu? Pagā! Pēdējos dažus noslēdzošos sitienus šajā uzbrukumā, šajā spēlē. Bet šī noteikti nebūs pēdējā spēle. Jūrana! Zini kā, Rudolf, tu visu laiku esi smaidīgs, bet tiklīdz tu... Mēs nolikām to bumbu zemē, sākām spēlēt to smaicu, man liekas, 5 reizes lielāks. Zini, kā teiktu Latvijas izlases talismans tev? No. Viņa būtu trīs vārdi. Klausies. Laipni lūdzam barā. Viņam ir tāds teiciens. Jā. Fizisks spēks viņam ir ļoti fizisks. Laipni lūdzam barā. Jo trenējās viņš ir fizisks ļoti. Kas viņam pa sitienu? Nē. Laikam, man tas arī tās bailes. Mani laikam dzina tās bailes uz priekšu. Ja man bija tādā meģitīvās. Man tieši, es redzēju, ka viņš kaut ko var. Viņš var ļoti daudz. Un varēs vēl daudz vairāk. Zini, ko Ronaldo teica? No, kad viņš izauga liels. Follow your dreams. Jā. Tas, follow your dreams. Seko saviem sapņiem. Jā, seko saviem sapņiem. Obligāti. Un tas tev obligāti jādara, jā. To daru arī. Es to daru ar prieku. Super. Tā arī dari. Un neatkāpies no tiem vārdiem. Jo saproti, Rudolf, Krištiānu Ronaldu jau nepiedzima gatavs futbolists. Viņš smagi trenējās, strādāja. Viņam arī bērnība nebija rozēm kaisīta, pietiekam nabadzīga un tā tālāk. Bet viņš pats ir izcīnījis savu karjeru un dzīvi. Tas pareizi tu saki, tu arī seko saviem sapņiem un izcīni savu sapni līdz galam. Mēs sportā spēlējam futbolu un mēs... pakalūpu, jā, un es saku sev klusumā, es to varu. Tu vari piecelties un iet tālāk, vai ne? Jā, es iešu tālāk. Kamēr es nesasniegšu savu. Jo futbols, tas pats ir kā mans dzīves iemesls. Nu, futbols man kaut ko tuvina siltu. Jā. Nu, kad... Sirdī sasildi tā kā tev. Jā. Jā. Man arī. Es kopš sevi atceros, man futbols vienkārši ir... Nu, lai piedod visu pārējai, bijis gan arī principā pats svarīgākais. Tas ir vienkārši man vienmēr paticis. Es, lai kas man varbūt apnika vai negribētos kaut ko darīt, bet futbolis vienmēr esmu bijis gatavs spēlēt. Pasauc mani pludmalē, pasauc mani vienalga mežā, pļavā vienalga. Atverot jaunas durvis, pārējot jaunām gājai pārējām, mums ir iespēja palīdzēt gājais otrā pusē. Un es domāju, ka tiem, kam ir tāds aicinājums, tiem arī to vajag darīt. Man ir tāds aicinājums, un es gribu ar šo soli, ar šo grāmatu, atverot sev dzīvē jaunas durvis. Varbūt mazliet palīdzēt, pāršķirt kādas jaunas lapas arī kādam citam stāstam. Un iespējams ar šo stāstu mēs palīdzēsim Rudolfam, lai viņš kādreiz varētu skriet pilnā ātrumā, triekt bumbu smiltīs zālē, jūrā, jebkurā virzienā, un lai tā bumba, kas ir nobružāta, tā bumba būtu nobružāta ar daudz pozitīvām emocijām, daudz prieka. Un ja mums ir tā iespēja šo prieku veicināt vai dāvināt, mūsu pienākums iespējams pat ir to arī izdarīt.